atgriežoties pie tās izglītības, es gribētu gudrāks tapt par šo vakaru. Nu, lielveikalā viss sezonas ir saikuši. Tas vienīgais, ko mēs esam pārpratuši, tev būs ļoti ātri izglītošanas. Tā viss process notiks ļoti ātri. Visi jau saprata. Zini, es esmu palicis ļoti pats uz šīs skatus. Te bija Ausma Kantāna lasīja nepublicētā Simona Ziedoņa no dienas grāmatu. Un tad visi nāk ar ziediem. Visi nāk ar ziediem. Ziediem. Nu, vēlams ar tiem ziediem. Zini, tev jāatrod vāzi, jāatrod ūdens. Ūdens sāk smiļa. Es atnācu un atradu manas ūles. Tas jau soli. Ir bez variantiem. Visi solis. Jā. Nā, tādā ziņā. Viņi visas nolika, Jo savādāk jau tu nemaz nevarēji atnākt. Un tad Ausma pat atstāja visus iets, paņēma man to bretu ar manām desmit tolām un rāda visiem taisni šīs skatus. Mm-hmm. Un šīs ir Mārtiņa Rītiņa olas. Viņa vislabākā solis. Tās manas vistas, viņas redz sauli, viņas redz lietu, viņas redz zālīti, viņas ēd biespienu, viņas ēd graudus. Redzīgas vistas. Jā. un tās olas, ko viņas deja, pavisam cita lieta, ko jūs nopērkāt lielveikalā. Pavisam cita. Mm. Un tagad, šī ir tā lieta. Mums ir daudz zemnieku, kas deja šīs olas. es aizsim, vai nav tik ar to. bet tu dzīvo ļoti interesantā pasaulē, es tev gribu atklāt. Bet no, tu ēdīsi manas no zivs jūrā, to virsū, negribēsies. Zemnieki dejo, redzīgas vistas staigā. Okay. Nu, bet vai tāpēc viņas ir tik dārgas, tās olas, jo zemnieki tomēr nomokās, ne? Viņas nav dārgas. Tās otras salīdzinoši. Tās otras ir pa lētu. Aha. Jā, tur ir tas. Viss, tā ir kā saka patiešiem, tas mīļākais vārds – normāli. Tās olas cenas ir normāli, bet tās otras ir pa lētu. Mm. Man tev viens jautājums. Jā. Kad saka pa dārgu? Jā, tagad tu ieej iekšā veikalā. Jā. Kur bija veikalā? Tu. Un mēs pieci cilvēki iegājam, jā? No, seši, septiņi. Tekstu uzdevumu, seši, septiņi cilvēki iet, kur pie veikalā, okay? Jā. Labi. Un tagad, par spādē vai lūdzu, atved man tev vislētākās kurpes. Gerkins ir ciet jau. Aizvēra. Neviens to nedara. Viņš nu, tāpēc arī aizvēra. Viņš ir kas ir ērtas, kas ir skaisti izskatās, kas ilgi kalpos. Un kad nespiedīs viņus pēdus. Un tāpat ir ar tām olām. Tas pats ar tām olām. Es jau pirmajā variantā domāju, ka tu par olām runā. Ir, protams, ka prātīgi ieguldīt olās, kas ilgi kalpos. Tas ir tāds viss. Nē, es runā par dārgumu. Nē. Es to pilnībā saprotu. Tas ir labs ieteikums dāmām, meklējot partneri. Skatieties uz tādām, kas ilgi kalpos, jā, jo... Ok, jā, izglītotāki mēs paliksim. Kad tur citu raidījums iespējams, ka taps? Kad nāks? Sarunas ir, un tagad būs nākamais sezonas, būs jaunie gadā. Ok, gaidīsim ar nepacietību. Jā.